uzaicinu tevi uz aizlūkšanu dievkalpojumu, kurš notiks Brāslas ielā 29. 1. Oktobrī, pulkstens 14.00. Šis ir noslēdzošais aizlūkšanu dievkalpojums, kur ir izcinājās pārsvarā katrā Latvijas pilsētā 2 mēnešu garumā. Par katru tiks individuāli aizlūks, lai kāda nebūtu tev vajadzība, vai tas ir finanses, vai tā ir veselība, vai kādas emocionālas lietas vai problēmas, vai vienkārši stiprinājums. Nāc no visām tām pilsētām, kur ir mūsu draudze, kur ir mūsu grupas, tiek organizēti bezmaksas autobusu ar šo vienreizējo dievkalpojumu. Tas būs simtiem cilvēki, tā būs Dieva klātbūtne. Un atceries, 1. Oktobrs ir arī vēlēšana diena. Un tu vari apvienot liederīgo patīkamo, ja izpildīt arī savu pienākumu pret valsti, piedalīties vēlēšanās.